Bulciņ, bulciņ. Tā, man vajadzēja biespienu nopēc. Biespien? Ani, tas ir nekas. Jā, šitie vajadzīja. Tā jau būs tādā daudz pašāk produktu nekā veikalā. Jā, šausmas putēs. Vēl nāks debes brīnu putē apakšai. Jā, tu ir tiešām garāk par mani. Redzi? Redzi?
tagad pats. Varam pasēdēt uz ruļiem. Nerekomendu, kuram es vienmēr rītumus. Visbīļākā vieta tur ir visādi klucenu tu noliko, tā ka tur apsēžās un tā viss tā, tas pagalvi. Tur vajadzētu kādreiz lapinēt. Kā saka, šis ir kungs ļoti labos gados, tas tāds jaunas. Ar šitais ļoti velk viņam, tā vajag kādreiz, kā atnāk un kaut vai pieskarās viņam, vai lapā, vai kaut kur zaram, bet viņam ļoti viņš ir tāds, nezinu, kas viņam ir iekšā. Jā, un tā pašā sākumā, kad es atnācu, ka viņš sauca. Un... Es saku, es tā ar dienas garām to ierakstīju. Mani iemīlējās lielais sadarbinājs vītos.